Re, viss ēters ir te! Karadarbības eskalācijas risks Ukrainā ir palielinājies vienlaikus tiešu militāru draudu Latvijai, kā NATO dalībvalstī nav. Tā uzsver Latvijas ministra prezidents Krišjāns Kariņš. Premjeris gan teica, ka nozīmīgi riski kara gadījumā var rasties gan enerģētikas jomā, gan bēgļu plūsmas dēļ. Līdz ar to ministrija gatavojot plānus dažādiem attīstības scenārijiem, to skaitā bēgļu uzņemšanai. Tikmēr militāri Latvija esot pasargāt, tā sacīja Kariņš. Militārā ziņā esam iespējams labāki nodrošināt nekā jebkad mūsu valsts vēsturē bijusi. Mums ir no trim Baltijas valstīm lielākais NATO kontingents tieši Latvijā, pastāvīgi 10 valstis. Mēs kā valsts turpinām un turpināsim iestāties par Ukrainas neatkarību, suverenitāti un tiesības pašai lemt savu likteni pret šo te interešu sfēru sadalīšanu, ko Kremlis šodien mēģina piedāvāt, atgriežoties kaut kādā pagātnes pasaulē.